Labdien visiem! Priecājos, ka jūs esat atraduši šobrīd laiku pievienoties mums seminārā par jauno metodisko līdzekli skolotājiem Latviešu valodas un sociālo zinību satura integrētai apguvei. Un šodien seminārā mēs iepazīstināsim ar šo jauno metodisko līdzekli. Semināru vadīšu es, Linda Krastiņa, Latviešu valodas aģentūras metodiķe, un šī metodiskā līdzekļa autores Anija Bermane un Baiva Asare. Anija, jā. Tātad, kāpēc vispār šādi materiāli tiek veidoti? Nevienam nav noslēpums, ka šogad jau otro mācību gadu mēs īstenojam reformu pāreju uz mācībām valsts valodā. Un, ja pagājušajā gadā mācības valsts valodā pilnībā uzsāka 1., 4., 7. klase, tad šogad tām pievienojās arī 8., 5. un 8. 2., 5. un 8. klase. Un tāpēc arī mēs sekojam līdzi un piedāvājam skolotājiem atbalsta materiālus, jo, protams, tiklīdz ir kaut kas jauns, vajag domāt, kā to darīt. Un, protams, katram skolotājam ir intuīcija, ir idejas, nu, un tomēr ir labi, ja arī kaut kas ir, ko var izmantot. Protams, šī te pārējai uz mācībām valsts valodā nav vienīgais iemesls, kāpēc mācību priekšmetu saturs ir jāapgūst vienlaikus ar valodu. To nosaka arī dažādas aktualitātes mūsdienu sabiedrībā. Mums ir gan jauniebraucēji valstīs, gan no Ukrainas, gan no citām valstīm, gan remigranti, gan ģimenes maina dzīves un darba vietas, un pie mums arī dažādu citu tautību skolēni mācās, kuriem valoda nav tādā līmenī, kādu mēs to gribētu sagaidīt konkrētajā klasē, un tad mums arī ir jādomā par to, kā to darīt vienlaikus. Protams, arī mūsu skolēniem, arī tad, ja viņam dzimtā valoda ir latviešu valoda, nevienmēr ir pietiekams vārdu krājums un nevienmēr ir pietiekams valodas prasmes dažādu iemeslu dēļ. Un, protams, arī kompetenci pieeja mācību satura īstenošanā, arī tur, kā šie galvenie akcenti, ir noteikti starpdisciplinaritāte. Arī lietpratība, un šajā gadījumā šī lietpratība izpaužas tā, ka valodu, latviešu valodu apgūst ne tikai mācību priekšmetu stundās, bet valodas prasmes izmanto jebkurā citā mācību priekšmetā. Valodu izmanto kā instrumentu, lai apgūtu konkrētā mācību priekšmetu saturu. Un šajā te pieejas aprakstā arī ir pateikts, ka katrs skolotājs ir valodas skolotājs. Tātad šie te akcenti ir uzlikti jau pirms šīs te pārejas uz mācībām valsts valodā. Un te arī citāts no mācību priekšmetu programmas paraugu latviešu valodai. Un arī tajā ir teikts, ka jā, protams, latviešu valodas skolotājs ir tas, kurš palīdz bērnam apgūt latviešu valodu latviešu valodas stundās, taču latviešu valodas apgūve turpinās arī citās stundās, kā tekstpratība, kā mācību jomas terminu apgūšana, kā zinātnisku tekstu lasīšana un jebkurā veidā sarunāties par to, ko mēs mācāmies, kā mēs mācāmies, kā mēs to darām. Un, protams, ka šo specifiku, kas ir katrā mācību priekšmetā, tostarp sociālajā zinībās un vēsturē, šo loku tātad pie tā nepieskarsies tieši latviešu valodas skolotājs, bet jau konkrētā mācību priekšmetu skolotājs. Un, lai mācību priekšmetu skolotājiem būtu šīs te idejas, kā to darīt, tad ir ļoti svarīgi arī skolotāja sadarbība, ja? Kā strādāt ar tekstu, kā iemācīt šos jēdzienus. Un ejam tālāk. Un tātad atbalstam skolotājiem. Mēs jau pagājušajā mācību gadā izstrādājām vairākus materiālus, ja? Tātad 1. un 4. klasē trijos mācību priekšmetos – dabas zinībām, matemātikai un sociālajām zinībām un vēsturei. Te jūs redzat gan autorus, gan šos te nosaukumus, un jūs saņemsiet arī šo prezentāciju. Arī ir norādīta saite, kur šos materiālus var atrast, ja jūs vēl to varbūt nebijāt iepriekš pamanījuši, vai varbūt tas jums nebija aktuāli. Un, protams, lūgums dalieties arī ar kolēģiem ar šo informāciju. Un šogad, turpinot šo darbu, līdzīgi arī metodiskie līdzekļi ir izstrādāti 2. un 5. klasei. Un, ja jūs esat tieši vēstures skolotāji, tad arī šeit slaidā nav, bet arī 7. un 8. klasē arī tur vēsturē ir līdzīgi materiāli. Un arī tie tātad ir publicēti lūk mūsu mājaslapā.
Un šajā slaidā jūs redzat, kur to var atrast. Tātad vietne mācu.valodu.lv. Tur ir divas sadaļas: mācu un mācies. Sadaļā māci, kas ir zilā krāsā, tur ir savukārt sadalīts metodiskie un mācību materiāli par šiem skolas vecuma posmiem, un sadaļā sākums skolē. Tātad tur ir šie metodiskie mācību līdzekļi 1., 2., 4. un 5. klasē. Bet, ja meklēsiet 7. un 8., tad jums jādodas uz sadaļu pamatskolē. Nu, lūk, šo te metodisko mācību līdzekli, par kuru mēs stāstīsim šodien, sociālās zinības un vēsture 5. klasē, arī ir veidojuši divas autoras. No kurām viena Anija Bergmane ir sociālo zinību un vēstures skolotāja, un Baibasar savukārt ir latviešu valodas skolotāja. Un es domāju, ka arī šis rezultāts ir veiksmīgs tāpēc, ka šeit ir notikuši starp priekšmetu skolotāju sadarbība. Un tagad es došu vārdu autorei, un autors pastāstīs, kāda tad ir šī mācību materiāla, metodiskā mācību materiāla struktūra, un kas tur ir atrodams, un kā jūs to varat izmantot. Lūdzu, Anija. Anni un Bairi. Jā, labdien! Es pārņemšu stafetes kociņu un turpināšu tālāk, tātad jau konkrētāk par šo materiālu. Jā, īstenībā veidojot šo materiālu, jāsaka tā, ka tas ir tas, kam vajadzētu notikt pilnīgi dabiski katrā skolā, kas sanāk kopā priekšmetu skolotājs ar valodas skolotāju. Sākumā varbūt šis materiāls der arī kā ierosme, kā viens pret viens izmantojams, tad kā ideja, tad kā tāds dzinulītis kaut ko pašam tālāk veidot. Tas varētu būt arī kā piemērs, kā mēs varam šādā veidā sadarbojoties, palīdzēt skolēnam tajā brīdī, kad ir grūti uztvert, saprast lielos tekstus, izpildīt uzdevumus konkrētajā mācību priekšmetā, jo ir vajadzīgas valodas prasmes pilnveidot un attīstīt vairāk. Mums ar Anni, manuprāt, tā sadarbība ļoti veiksmīgi ir izveidojusies, jo mums ir kopā gan 5. klasē, gan 7. un 8. klasē jau materiāli tapuši. Un tieši konkrētāk par šo materiālu, tātad veidojot, ir tas mērķis, ka pirmkārt mēs mācāmies valodu un saturu integrēti, izmantojot tātad šo klio metodi. Tas ir, kā jau arī Linda teica, katrs priekšmetu skolotājs šajā brīdī kļūst arī par valodas skolotāju, jo ir būtiski vairs skolā nenodalīt, ka es tikai mācu savu priekšmetu, man pilnīgi vienalga, kā tas bērns tur iemācās, neiemācās, bet vairāk pievērst uzmanību, lai viņam būtu saprotami, lai viņam būtu stratēģijas, kā to tekstu vieglāk uztvert. Dažādos veidos arī pievēršam uzmanību tam, kā viņš to dara, kādas valodas prasmes tiek attīstītas un varbūt kas konkrēti tiek mācīts šajā brīdī arī no valodas. Kliju principi ir tie, kas vērš to darbību vairāk aktīvā, tādā saziņā, aktīvā darbībā notiek mācīšanās. Arī mērķis ir parādīt, ar kādiem metodiskiem paņēmieniem var visas šīs valodas prasmes labāk pilnveidot, jo tiek pievērsts uzmanība visām prasmēm, ne tikai lasīšanai, kas, piemēram, varbūt liktos vairāk saistīts ar sociālajām zinībām un ar tādiem tekstiem, kas vairāk ir pieejami. Labi, tālāk. Par struktūru mazliet runājot, ja tā tad atverot šo materiālu, pirmais ir vienmēr dots aktivitātes šis nosaukums zem lielās tēmas apakšā, un šajā gadījumā jūs redzat vēstures avotu un vēstures avotu veidi un precīzāk vēstures avotu grupēšana. Tālāk ir norādīti pielikumi, kas ir arī saturiski pēc visiem tematiem pievienoti, kurus var izmantot un kuri ir jāizmanto arī šajā materiālā, tieši šajā aktivitātē. Un tad ir vienmēr arī norādīts šis apgūstamais vārdu krājums, kas ir skolēniem tādi kā jaunie vārdi vai arī tieši ar kuriem tiks strādāt šīs aktivitātes ietvaros. Un norādīts jau arī metodiski skolotājiem, lai sekot līdzi, varbūt, nu, kad tiešām redzētu, ka visas tās valodas prasmes tiek vienādi attīstītas. Jā, šajā gadījumā arī var redzēt, ka pildot šīs aktivitātes būs pievērsta uzmanība trīs valodas prasmēm.
Un tad ir parādīta jau tālāk darba gaita, kas ir pastāstīta, raksturota, aprakstīta vairāk, ja, kā to var darīt, kā strādāt ar šiem materiāliem. Un ļoti bieži arī norādīti ir šie varianti, domājot par skolēniem, gan par to, ka mums ir klasē dažāda līmeņa skolēni, un tad kā mēs strādājam ar vieniem, kuriem ir grūtāk, ar kuriem jau ir tā, ka viņiem ir vieglāk uztvert, un mēs varam piedāvāt cita veida uzdevumu, gan arī domājot par to, ka mēs varam strādāt gan individuāli, gan grupās, gan pāros, un tad ir piedāvāti šie varianti. Jā, tālāk. Nu, un tad, kā tad izmantot vairākas iespējas, kā izmantot gan tos piedāvātos paņēmienus, gan pielikumus? Nu, te ir viens no piemēriem, ja, ka, piemēram, ir šīs sagatavotas šajā tematā uzdevuma tādas kartītes, kas ir pieejamas pielikumā desmitajā. Un tad, kā skolotājs var ar tām kartītēm strādāt, dažādi veidi. Pirmkārt, viņas tiek izdrukātas, pēc tam tiek izgrieztas, var arī ielaminēt, ja ir tāda iespēja. Ja? Un tad ir pirmais variants, ka skolēni strādā pāros, un tas ir tāds vieglākais variants, ka skolēniem, lai stiprinātu to izpratni, tad tiek skolotājs pats atlasa, viņš jau zina, kuri būtu skolēnam tie vieglāk uztveramie, teiksim, tie notikumu kartītes un cēloņu kartīšu veidi, ja? Un tad, kad viņi ir sakārtojuši atbilstoši cēloņi un sekas, tad viņi var savā starpā salīdzināt. Un no valodas viedokļa arī tad, kad viņiem ir jāveido tā sava atbilde, tad, protams, viens ir, ka mēs varam pateikt, izveido tagad atbildi, secini, ko tu esi tur sakārtojis. Un to arī skolēni ar tādām labākām valodas zināšanām noteikti spēs izdarīt, bet skolēni, kuriem ir grūtāk ar valodu, ir nepieciešams dot vienmēr šos teikumus, kas viņiem palīdz veidot to savu secinājumu, vai nu tas ir teikuma sākums, vai tā vispār ir tā teikuma struktūra, un, protams, vēl varam pievērst uzmanību arī pieturzīmēm, kas tiek lietotas, pamazām jau arī tās mācīt šādā veidā. Tad otrais variants, kā pāros ir šie jēdzieni, šīs kartītes paņemtas, ja, un tad vienkārši visas tiek iedotas, un viņi mēģina visas kārtot un atkal salīdzināt. Nevis tiek atlasītas, bet tiek visas iedotas. Un tad jau trešais variants skolēniem ar tādu labāku izpratni, ka viņi saņem kartītes un paši domā, kāds varētu būt tas cēlonis un sekas tai kartītei, tam notikumam, kas ir iedots. Un pēc tam jau viņi savstarpēji var pāros apspriesties, stāstīt viens otram. Nu, tas jau ir tāds augstāks līmenis šajā gadījumā šim uzdevumam, kā izmantot. Labi? Jā, tad pievienošos arī es šim stāstījumam par šo metodisko materiālu. Un, ja tas, ko Baiba nu pat detalizēti aprakstīja, bija tā sadaļa, kas ir domāta skolotājiem, kuri tā kā metodiskais komentārs gan par saturisko, gan par valodas apguvi, tad, kā arī Baiba un Linda minēja, šajā metodiskajā materiālā ir arī pievienoti gatavi pielikumi, lai tiešām jums sniegtu pēc iespējas lielāku atbalstu, ne tikai sniedzot šo te komentāru, kuras prasmes, kuri jēdzieni, kādā veidā var attīstīt valodu ar šī uzdevuma palīdzību, bet arī iedotu pēc iespējas precīzāk uzreiz gatavu atbalstu tīri saturiskā ziņā. Un tādēļ mēs vēl skatīsimies, kā tas satura rādītājā viss izskatās un kā jūs to varat atrast, bet kā Baiba arī iepriekš rādītā, tad zem šī te uzdevuma aktivitātes, ja konkrētajai aktivitātei ir pievienots pielikums atbilstošs, tad tas arī šeit ir norādīts. Un šie pielikumu veidi var būt dažādi, un iepazīstināšu jūs ar tiem, un jūs arī redzat prezentācijā piemērus. Tātad pirmām kārtām pielikumos mēs esam ievietojušas izdales materiālus, kas līdzīgi kā kartītes, par kurām Baiba nu pat runāja, ir domātas visbiežāk izgriešanai un skolēnu aktīvai darbībai. Jo nu, mēs uzskatām, ka 5. klasē nav jānodarbojas tikai ar rakstīšanu, bet skolēns var mācīties arī nedaudz no šīm te kinētiskajām darbībām, un dažādi izdevuma materiāli tam lieti palīdz.
Šeit ir citu veidu kartītes, ne tās par notikumiem un cēloņiem un sakām, bet par vēstures avotu veidiem. Un arī tās ir domātas ilgstošai lietošanai. Jūs tiešām tās varat vienu gadu izgriezt un izmantot ja arī nākamajos gados, mācot atkal piekto klasi atkārtoti. Un arī tātad redzat dažādi vēstures avotu piemēri, vēstures avotu grupas, dažādi darbības vārdi. Un šos te izdevuma materiālus var izmantot gan uzdevumu izpildēji, gan arī dažādām mācību spēlēm, piemēram, arī par šīm pašām. Vēstures avotu kartītēm ir aktivitāte, kas līdzīga kāršu spēle ēzeļi. Ja? Līdz ar to, nu, tātad to visu var padarīt skolēnam tādu interaktīvāku un saistošu. Tāpat arī vēl, piemēram, ir izdevums materiāls, tātad, kur skolēns veic uzdevumus, spriežot par cēloņiem un sekām dažādos objektos. Un lūk, tad mēs jau esam uzreiz atlasījušas dažādus pilsētu vides un citu veidu vēsturiskos objektus un sakārtojušas. Un tālāk tad ir arī apraksts, ko ar šiem objektiem un šīm kartītēm iesākt. Un šeit, piemēram, arī vēl ir padomāts par tādu niansi, ka te bija skolēnam uzdevums, kas viņam ir pašam, teiksim, jāsarindo, kā viņam šķiet, kurš attēls katram objektam ir no mūsdienām un kurš ir agrāk. Ja, nu tad nenoteiktā pagātnē. Un tāpēc mēs visus šos attēlus māksliniecei palūdzām izveidot melnbaltus, lai skolēns nevarētu vadīties tikai pēc tā, ka ierēs šis ir krāsēns, tad tas ir mūsdienu foto, un ja tas ir melnbalts, tad tas ir senāks. Līdz ar to tad arī, teiksim, par šādām niansēm šeit ir padomāts. Tāpat pielikumos ir arī jau uzreiz gatavas darba lapas. Jo ja mēs metodiskajā komentārā esam skaisti un plaši aprakstījušas par to, kāda veida uzdevumi skolēnam būtu jāveic, kādas darbības seko viena otrai, tad, ja vien tas bija iespējams un liederīgi, tad mēs arī uzreiz izveidojam gatavas darba lapas. Un varbūt Baiba var pastāstīt par to darba lapu, kas ir šeit kreisajā pusē, par to skolēnu diktātu. Jā, skolēnu diktāts ir tas, kas, nu, diktāts vispār ir ļoti labs paņēmiens, kā stiprināt tieši rakstītprasmi un pilnveidot. Un šajā gadījumā ir gan tā klausīšanās, gan rakstīšana, jo ir jāklausās, ko diktē pārinieks. Pāriniekam ir tā informācija, kas nav man. Līdz ar to man ir jāpieraksta, vēl var būt kā nosacījums, ka obligāti visām garumzīmēm ir jābūt, bet nedrīkst viens otram rādīt, bet ir precīzi jāizrunā, un tas atkal stiprina tieši, kā precīzāk šo vārdu un paliek redzes atmiņā, kur tā garumzīme bija jāliek, ja? Un pēc tam, tad, kad teksts jau ir pierakstīts, tad, protams, viņi rakstot to dara ļoti tehniski. Viņi vienkārši raksta to informāciju un iespējams, ka vairāk varbūt tiešām pievērš uzmanību šī brīdī pareizrakstībai, nevis tam vēstures sociālo zinību saturam. Ja? Bet pēc tam otrais uzdevums jau ir tas, kas liek to tekstu ar izpratni izlasīt vēlreiz. Izlasīt un salikt šos simboliņus mums zināmos no kritiskās domāšanas, ja tā tad, ko jau es zināju, ko es uzzināju un ko es vēl gribu uzzināt. Un tādā veidā pārskatot vēlreiz šo tekstu, saliekot simbolus un pēc tam to visu pārunājot, nu, vajadzētu būt tā, ka tas teksts ir vairāk un labāk izprasts. Jā, un tad, teiksim, tas otrs piemērs ir vairāk no tādas saturiskā, ka mācoties par vēstures avotu veidiem, tad šeit uzreiz ir gatava darba lapa ar dažādiem piemēriem. Pēc tam, kad skolēns ir mēģinājis jau to apgūt, teiksim, ar tādiem vizuāliem attēliem, tad šeit jau arī pārējot pie teksta un pie dažādākiem vēstures avotu veidiem, tātad paplašinot savu vārdu krājumu. Tāpat arī šeit vēl ir divi citu darba lapu piemēri, kur arī tātad mēs ar šīm darba lapām mēģinām rādīt piemērus, kā var iet dziļumā gan satura, gan valodas apguvē. Un jā, tātad iedot jau konkrētus paraugus, kā var skolēnam, un, teiksim, šī arī, jā, tāds saturisks, gan valodas ziņā palīgs skolēnam, kā gan strukturēt savu domāšanu un šo te atbilžu sniegšanu, gan arī paraugus, kā veikt šos uzdevumus.
Jā, un pie pirmās tās darba lapas trešais uzdevums ir, kur ir jāveido tāds kā muzeja apraksts, šis viņu ideja ģimenes muzejam, un pēc tam jau kā apraksts jāpasniedz. Jā. Tad arī viņiem ir doti atkal šie teikumi, kas palīdz izstāstīt to, kas attiecās uz manu šo muzeju, un tur vēl arī bija klāta pielikumā vispār kā aprakstu veidot, ja tāda neliela atgādnīte, un tādā veidā viņi atkal ir aizgājuši līdz tam, ka viņi jau spēja pastāstīt to ideju tādā apkopotā veidā. Un vēl pielikumos mēs arī esam izveidojušas un ievietojušas atgādnes. Šīs atgādnes vairāk ir par saturu apguvi, jo, kā Baiba teica, tātad tādas atgādnes, kas ir domātas drīzāk valodas apguvē, tās jau ir iekļautas iekšā struktūrā, vai nu pie darba lapām, vai metodiskajā komentārā skolotājiem, tad, lai tas jau būtu uzreiz integrēts. Bet ir dažas, teiksim, no satura apguves lietas, kuras, mūsuprāt, ir vērts pārvērst atgādnēs, tīri, lai skolēnam pirmām kārtām, jā, arī šī te jēdzienu apguve veidotos, kā arī, nu, tiešām būtu uzskatas materiāls, kas palīdz apgūt saturu, jo nevajag arī aizmirst, ka tomēr šādu te apvienoto priekšmetu sociālās zinības un vēstures skolēns sāk mācīties tikai 4. klasē, bet šajā te posmā 4. 6. klase skolēns apgūst vairākas būtiskas tieši satura lietas, kas viņam ir nepieciešams pēc tam principā līdz pat vidusskolai. Un tad tās mēs arī pārvēršam atgādnēs, lai skolēnam šis te saturiskais atbalsts visu laiku būtu blakus. Un pie šiem te pielikumiem šie te nosaukumi arī vienmēr ir norādīti, vai tā ir darba lapa, vai tas ir izdevums materiāls, vai tā ir atgādne. Tā kā jūs arī paši varat tos atpazīt. Un šīs te atgādnes arī var izmantot ļoti dažādos veidos. Pirmām kārtām, protams, jūs tās varat drukāt un lūgt skolēnam ielīmēt savos pierakstos, lai viņam tā vienmēr ir līdzi. Tāpat arī drukāt var uz lielāku formātu un izmantot tās kā frontālās atgādnes, teiksim, tāda lieta kā fakts un viedoklis, lai gan skolēns to apgūst vienā konkrētā tematā, tas viņam ir, nu, principā šis atgādinājums un nošķīrums nepieciešams vienmēr. Līdz ar to tādu atgādni noteikti ir vērts izdrukāt arī uz lielāku papīru, ko var nomainīt turpat datorā, drukas iestatījumos, un tātad izvietot klasē. Tāpat arī šādas te, šīs te atgādnes var rādīt uz ekrāna kā piemēru, un skolēns tālāk tā kā konspektē vai pārveido šo informāciju un pats savos pierakstos ieraksta. Vai arī, nu, kā vien jūs uzskatīsiet par nepieciešamu, vai digitāli pievienot tās e-klasē vai kādā citā platformā, kur jūs izmantojat tieši šādu metodisko materiālu uzkrāšanai. Tie veidi tiešām ir daudz, bet tas, kas ir būtiskākais, ka šīs atgādnes jau šeit mācību materiālā ir. Un tad mazliet par pašu saturu, kā tas ir veidots un kā jūs varat no satura arī ātri nokļūt līdz tam, kas jums ir nepieciešams. Nu, pirmkārt, kā jebkurā mācību materiālā un grāmatā, sākumā ir ievads, kurā ir tātad, tas pamatojums arī šim visam didaktiskajam darbam uzrakstīts. Ja? Un tālāk ir mums pieci temati. Un katram tematam tā tad ir sākumā šis lielais virsraksts, un tad ir tālāk tās aktivitātes sarakstītas. Un jūs varat nonākt uz jebkuras uzspiežot, uzreiz arī uz attiecīgās aktivitātes. Un tāpat arī tālāk pēc tiem paņēmieniem, tur, kur skolotājiem, tātad šeit ir tā galvenā lielais temats, tad ir tālāk sadalīts aktivitātes, un pie katras aizejot, jūs varat saņemt tos metodiskos ieteikumus, norādījumus, kā strādāt šajā aktivitātē, ja kā to izmantot, un tur arī uzreiz ir klāt jau, ka jūs varat nonākt uz konkrēto pielikumu. Un arī pēc piektās nodaļas ir atsevišķi vēl pielikumi, kur atkal spiežot jūs varat nonākt uz attiecīgo pielikumu. Un kā jau Anī teica, pielikumos tad ir viss tas nepieciešamais, lai
īstenotu to metodisko paņēmienu, ja? Gan darba lapas, gan atgādnes, gan vēl citi līdzekļi, kas skolēnam ir nepieciešami, tātad gan vai nu izdalīt, vai rādīt uz ekrāna. Un tāpat tās arī norādītas saites aktīvās, uz kurām, kas ir kā papildus resurs, kuru var izmantot, lai vēl vairāk iegūtu šo kādu materiālu. Un šis materiāls, jā, ir veidots balstoties tātad uz skolas 2030 šo programmas paraugu sociālās zinības 1.–9. klasē. Un tieši šis materiāls tātad vēlreiz atgādinām 5. klasē. Jā, un nu tad šeit jūs arī iepriekšējā slaidā redzējāt par šo te saturu, kas tad ir, kā kopumā šis metodiskais materiāls ir būvēts, bet tagad mēs piedāvāsim arī ieskatu katrā no tematiem, kur sākumā varbūt es sniegšu tādu saturisko komentāru, kāpēc, uz ko ir likti uzsveri un kāpēc tā. Un tad Baiba pakomentēs, redzat, te arī katram ir pievienoti aktivitāšu piemēri, tad uzsverot varbūt arī no valodas viedokļa vai no šīm skolēna darbībām, kas tad šajā tematā būtu būtiskākais. Un jā, ka šie te, vēl atsaucoties arī, kas tikko tika teikts par programmas paraugu, jūs redzat arī šie te lielie nosaukumi, tie, kas ir ar lielajiem burtiem un trakna rakstā, tie ir ņemti no mācību programmas paraugu. Tātad 5.1. pirmais temats ir, kā pētīt un saglabāt vēstures liecības. Līdz ar to šos lielos nosaukumus mēs esam saglabājuši tādus pašus kā programmas paraugā, lai jums būtu vieglāk orientēties, un tālāk aktivitātes gan mēs esam šķēlušas pēc saviem ieskatiem un nosaukušas pēc saviem ieskatiem, bet šie lielie nosaukumi sakrīt ar programmas paraugu. Un tātad šajā te pirmajā tematā tas ir saturiski, manuprāt, ļoti būtisks temats, jo skolēns pirmo reizi saskaras ar tādu lietu kā vēstures avoti, apgūst, kas tie tādi ir, kā tos grupē un kā vispār vēstures pētniecībā noder vēstures avoti un kāpēc tie ir nepieciešami. Un kā jau teicu, šie arī ir viena no prasmēm un viena no zināšanu grupām, kas skolēnam ir nepieciešama pēc tam visu pamatskolas laiku noteikti un arī vidusskolā no vēstures avotiem nekur neizbēgt. Līdz ar to tad sanāk šis te temats, šī te klase ir tas brīdis, kad mēs skolēnam ieliekam pamatu. Un tāpēc arī, varbūt salīdzinot ar citiem tematiem, šis, teiksim, arī saturiski ir garāks, ja mēs tāpēc aktivitāšu skaitu skatāmies, bet tas ir tieši tāpēc, ka tas ir pirmais temats, ja tā tad mācību gada sākums, iespējams, jauna klase, vispār septembris, lai mēs skolēnus atkal dabūtu uz tā mācīšanās viļņa, tāpēc arī mēs esam devuši lielāku atbalstu jums, saprotot, ka jums ir jādod lielāks atbalsts skolēniem. Un uz to tad arī ir šis saturiskais uzsvars, tātad viss par un ap vēstures avotu veidiem, redzat, ja tie ir tā kā aizņem 90% no šīm aktivitātēm, dažādas darbības saistībā ar vēstures avotiem gan teorētiski, gan arī savā lokālajā vēsturē, savā ģimenes lokā, un pašās beigās neliela atsauce arī par faktiem un viedokļiem, ko skolēns jau sāk apgūt 4. klasē, bet šeit tas vēlreiz programmā parādās. Līdz ar to tad arī mēs arī pielikām aktivitātes, kas vēlreiz ar skolēnam šo te atsveidzina, bet savienojumā ar vēstures avotu veidiem vai vispār šiem te stāstiem par vēsturi. Es vēl varētu piebilst, ka šeit ir uzreiz no valodas viedokļa arī kā valodas skolotājiem. Tas īstenībā šī sadarbība ļoti daudz arī palīdz valodas stundās, jo skolēns ir, piemēram, iemācījies vēstures avotu raksturot. Mums arī ļoti daudz un dažādas lietas gan literatūrā, kas ir jāraksturo, kam ir jābūt šim aprakstam, ja? Un tad balstoties uz jautājumiem, uz kuriem meklējam atbildes, un tādā veidā mēs veidojam šo raksturojumu. Jo ļoti bieži ir, ka skolēniem, viņi pasaka kaut kādu vienu raksturojošu pazīmi un viss, bet īstenībā, ja mums ir šie uzvedinošie jautājumi, tad viņam ir vieglāk arī veidot pēc tam to kopīgo bildi, kas var raksturot vai nu šajā gadījumā vēstures avotu, vai varbūt tas ir kādu personāžu, ja?
Un līdzīgi arī atkal saistībā ar to pēdējo uzdevumu par faktiem un viedokļiem, ka sākumā mēs dodam tekstu, strādājam ar tekstu un palīdzam saskatīt šos faktus un viedokļus. Un pēc tam jau uz šī līdzības pamata viņi veido šajā gadījumā par sevi tuvu vidi, par savu skolu, meklē faktus, izsaka viedokli. Un līdzīgi kā tikko bija par viņiem varbūt neko īsti neizsakošu kautsmīndes mājturības skolu, un tad jau viņam var tādā veidā, uzzinot šos faktus, stāstīt par savējo. Ejot tālāk, tad otrais apakštemats ir, kā izzināt sava novada un tuvākās apkārtnes vēsturi. Arī teiksim, par novada pētniecību un par to, kāpēc tā ir būtiska. Skolēns jau ir mācījies 4. klasē, bet šajā gadījumā viņš ir daudz padziļinātāk, pieņemot, ka skolēns jau zina, jā, kāpēc vispār tiek novada un tuvākās apkārtnes vēsture pētīta. Tad šajā brīdī viņš saturiski jau mācās par to, kas ir kultūras pieminekļi. Jo viņš zina, ka jā, viņam novadā ir dažādas gan senas ēkas, gan pieminekļi vai arheoloģisko izrakumu vietas, bet šajā tematā viņš iemācās tas grupēt, ja tāpēc ir šī temata otrā daļa par to, kas ir kultūras pieminekļi, un redzat dažādas aktivitātes par to. Tā skaitā arī radošais darbs, izstādes veidošana. Bet pašā sākumā tad skolēns apgūst par to, kas ir cēloņi un sekas, bet arī kopsakarībā jau ar kultūras pieminekļiem. Sākumā jā, ir redzēt vienkārši šo tā, varbūt skolēnam saprotamāk par ģimenes rīcību un cēloņiem un sekām, ko tas nozīmē, ka, teiksim, kā dažādas darbības jā, ietekmē citas, bet tas lielākais uzsvers ir tieši šī sakarība ar kultūras pieminekļiem, tātad pārmaiņu un seku noteikšana vidē, dažādos vēstures objektos un tam līdzīgi. Jā, es vēl gribēju piebilst, ka šeit no tāda nu metodiskais paņēmiens, kas ir izmantots arī, lai skolēnam būtu vieglāk sekot līdzi, ka viņš dara savu darbiņu, tad ir šī paškontrolas kartīte, kas sasaucas arī ar tādu pašvadīto mācīšanos, ka ir šis uzdevums, kas ir jāveic, kur ir arī norādīts, var veikt arī pāros to uzdevumu, bet tajā pašā laikā skolēni, pildot uzdevumu, var sekot līdzi secīgi, ko jau viņi ir izdarījuši, kas ir viņiem nākamā darbība, kas ir jādara. Un tad, kad visur ir tie ķeksīši atlikti secīgi, tad nu, vajadzētu tā kā būt, ka līdz rezultātam es esmu ticis un uzdevums ir izpildīts. Jā, un teiksim, gan šī paškontrolas kartīte, gan arī augstāk redzamais digitālās ekspozīcijas nosacījumi, jeb darba gaita, tas viss arī ir tā diezgan universāli izmantojams, jo lai gan mēs to esam piekabinājuši klāt konkrētam tematam vai konkrētai aktivitātei, tas noteikti ir lietas, ko var izmantot daudz plašāk, un ja jūs redzat, ka jums, teiksim, šāda paškontrolas kartīte ļoti labi ar konkrēto klasi strādā, jūs droši varat pēc līdzības principa tādu izveidot arī citam tematam vai citai aktivitātei. Līdzīgi arī, teiksim, par digitālo ekspozīciju, ja jūs to negribat šajā tematā, bet kādā citā izmantot, tas viss ir, protams, ka pielāgojums. Līdzīgi arī kā šie nepabeigtie teikumi vai šīs lasīšanas stratēģijas, par kurām Baiba iepriekš runāja. Ja tā kā tas nav tā akmenī cirsts, mēs esam tas pielikuši vienai aktivitātei, bet tas noteikti ir arī maināms. Nu, noteikti tas ir izmantojams arī valodas stundās, apgūstot publisko runu, arī kā uzdevums viens no. Jā, un skolēns jau būs trenējies un zinās jau, kas tas ir. Tālāk, trešais, 5.3 temats ir par konfliktiem un konfliktu risināšanu vietējā kopienā. Un tātad šis vairāk tās tiešām skolēnam ikdienai nepieciešams temats, lai mudinātu viņu domāt par to, kas vispār ir konflikts, kādi ir konfliktu veidi un kāpēc rodas konflikti. Padziļinātāk, skolēns par šo mācās 7. klasē, bet atkal jau šis ir tas brīdis, kad mēs dodam viņam pamatu šai tēmai. Un nu, šis arī tiešām tāds nu, cilvēcīgi būtisks temats, tāpēc mēs arī šeit izvēlējāmies tās aktivitātes tādas, kas skolēnam
Jā, no vienas puses bagātina vārdu krājumu un palīdz apgūt saturu, bet no otras puses, kas tiešām viņam palīdz ikdienā risināt konfliktus, tāpēc ir šī te, piemēram, konfliktu dienasgrāmata, kur skolēns tiek mudināts fiksēt konfliktus, kurus viņš redz un piedzīvo ikdienā un jau aicināts reflektēt par to, kā tos risināt. Tāpat arī tur ir, teiksim, aktivitātes, kur skolēnam ir jāizspēlē simulācija un jāanalizē, kurā brīdī viņš jau varēja novērst konflikta veidošanos, vai kurā brīdī vēl varēja atkāpties, pirms viss nonāk līdz tiešām lielam strīdam. Tā kā man šis temats ļoti patīk, tieši tādā ziņā, ka man tas šķiet ļoti vērtīgs skolēnam. Jā, un te ir arī, lai izpildītu, piemēram, darba lapā trešo uzdevumu, pirms tam ir dots skolēnam atkal darbs ar vārdiņiem, ar jaunu jēdzienu apgūšanu, ja? Un šajā gadījumā, lai viņi labāk izprastu, kas ir dalīšana, ignorēšana, klusēšana un tā tālāk, viņi tātad sākumā meklē šos skaidrojumus, tad, protams, atkal var pārrunāt, salīdzināt un pierakstīt, ja ir arī nepareizi kaut kas izdarīts, izlabot. Un pēc tam jau tad, kad ir šī jēdzienu bāze dabūta, tad tālāk jau strādā ar trešo uzdevumu, kur ir jāizmanto jau ar izpratni tas viss. Tad priekšpēdējais temats ir par palīdzēšanu līdz cilvēkiem, kas ir turpinājums 4. klases tematam par, arī par šo te sociālo palīdzību, bet šeit vairāk arī tātad skolēns tiek aicināts to laist caur sevi, domāt par savām iespējām un ne tikai tā vienkārši mudināts iesaistīties sociālās līdzdalības aktivitātēs, bet pirms tam mēs arī izveidojām tādus uzdevumus, kas arī šeit ir, nedaudz pakomentēšu šo uzdevumu, kā es varu iesaistīties. Tas, manuprāt, arī ir tāds vērtīgs, ka, lai 5. klases skolēns nedomā, ka nu, viņš tagad ļoti grib būt sociāli aktīvs un palīdzēt visiem, kam viņa novadā iet slikti, dzīvnieku patversmēm, pansionātiem un tam līdzīgi, un tāpēc ņems mammas karti un nu tik ies ziedot vai vēl kaut ko, kas, protams, ir ļoti apsveicami, ja skolēns to grib. Bet arī nedaudz mēģināt mudināt skolēnu izvērtēt, ka jā, sociālā palīdzība ir vajadzīga, ka sociālās aktivitātes ir ļoti vērtīgas, bet tikpat svarīgi ir izvērtēt, kā tu vari palīdzēt, neiesaistot resursus, teiksim, vienkārši izmantojot savu laika resursu un aizejot pie veco ļaužu pansionātu, teiksim, vai palīdzot patversmē izvest suņus pastaigā. Un arī liekot klāt šo te atbildības aspektu, ka tev tāpat ir jāievēro noteikumi, vai jā, kā teiksim, šajā aktivitātē, ka speciāli ir sadalīts šīs te sociālās līdzdalības veidi, un ka skolēnam ir jāizvēlas viena no četrām atbildēm, drīkstu un gribu vai negribu iesaistīties, un nedrīkstu, bet gribu un negribu. Pieņemot, ka, piemēram, ir kaut kādas sociālās līdzdalības formas, kas, lūk, ir tieši saistītas ar naudu, un skolēns droši vien, ka nevarētu lemt par lielām summām, vai, teiksim, asins ziedošana, ka skolēns nemaz nedrīkst to darīt, kamēr nav sasniedzis 18 gadu vecumu. Līdz ar to viņš pat, ja viņš grib, tomēr ir šī te atbildība un šis te likumiskais rāmis, tad, manuprāt, šī te aktivitāte ļoti labi palīdz skolēnam arī izvērtēt, ka jā, šis ir būtiski, šis ir būtisks darbības, bet tam visam ir kaut kādi, katrai šajā darbībai ir cēloņi un sekas un kaut kāda veida atbildība. Jā, es varētu par šo pašu mazlietiņu pakomentēt vēl to, ka tad, kad skolēni, tātad klasē lielākā daļa izsaka savu šo viedokli, nostājoties pie attiecīgā, tātad šī atbilžu varianta, drīkstu, gribu, drīkstu, negribu un tā tālāk, ir klasē divi, trīs skolēni, kuri tiek izvirzīti kā tādi rezultātu apkopotāji, kuriem ir uzdevums sekot līdzi un piefiksēt tos rezultātus, un pēc tam arī jau apkopot un tā kā izveidot tādu savu skatījumu par to, ko viņi tikko novēroja klasē. Un, lai to varētu izdarīt, tad ir arī doti teikumi, atkal tādas teikumu
konstrukcijas, kurās tātad skolēni vieglāk ievietojot šo informāciju, var pēc tam veidot to pārskatu un jau diskutēt, ko viņi ir redzējuši un saskatījuši. Un atkal runājot par to klausīšanās tekstu blakus, ir tā, ka tur arī metodiski sākumā skolēniem tiek iedots teksts ar tukšajām vietām, ir doti vārdiņi. Šeit jums ir tāds tas atbilžu variants jau dots ar pareizām atbildēm. Bet sākumā skolēni izlasa tekstu, paši domā, kurš vārdiņš varētu atrasties. Tas ir līdzīgi kā valodu apgūstot, mēs klausīšanās uzdevums sākumā skolēni izdomā, kur to vārdu likt, kā viņiem šķiet, viņi jau sāk mēģināt to tekstu uztvert, un tad, kad viņi ir aizpildījuši paši, tad skolotāji lasa tekstu, un viņi pārbauda sevi, vai viņi ir pareizi pirms tam uztvēruši vai nav, un ja nav, tad labo, un tādā veidā arī tiek apgūts teksts, ar kuru jau pēc tam tālāk strādāt ar citiem uzdevumiem. Jā, un pēdējais temats ir par pašvaldību, kur sākumā tātad skolēns iepazīst pašpārvaldi skolā un tālāk jau šos iegūtos secinājumus gan vispārina, gan arī padziļina, domājot par sava tuvākās apkārtnes pārvaldi, tātad par pašvaldību. Un šeit, teiksim, arī tas, ko skolēns iemācās, ir gan dažādi jaunie vārdi, kas ir saistīti ar šo tematu, jo šis tad ir tas brīdis, kad viņš iepazīst, ko nozīmē dome, ko nozīmē domas priekšsēdētājs, komitejas, domas iestādes un tā tālāk, kā arī viņš ar šiem te uzdevumiem, ar šo uzdevumu palīdzību mēģina saprast, kā darbojas pašvaldība un īstenībā, cik daudz vietējā mērogā pašvaldība kontrolē un palīdz, domājot gan par dažādām pašvaldību iestādēm, kuras arī skolēns lūk ir aicināts ar informācijas medību palīdzību un ar novērojumiem tuvākajai apkārtnē fiksēt un iepazīt, gan arī tātad padziļinot šo te izpratni par uzņēmēju darbību, kas ko skolēns sāk darīt 4. klasē, turpina darīt 6. klasē, tad domāt par un īstenot uzņēmēju darbību, tad arī šeit viņš iepazīst to pašvaldības un uzņēmēju darbības saistību. Jā, un runājot par darba lapu, kurā ir tātad pirmā darba lapa, ja, tā, kas ir kreisajā pusītē, tur ir šī sadaļa attēls, un te arī bija mums tāda maza diskusija, vai vispār vajag to skolēniem, un ka īstenībā tur gandrīz katrā vietā viņi var zīmēt ēku, bet tur tieši ir tas būtiskais, ka skolēniem mēģināt atrast to atšķirību, ar ko tad atšķirās, piemēram, dome no bibliotēkas. Jā, tās ir abas ēkas, bet kā viņi sev var atzīmēt, lai viņi labāk saprastu, tas attēls nav jāveido, protams, vizuālās mākslas tur līmenī, ja, šobrīd pievēršot lielāku uzmanību, bet tā, lai skolēns simboliski saprot, tā ir dome, tā ir biblioteka, tā ir cita kāda pašvaldības institūcija, tur poliklīnika, piemēram. Ja, un tad tādā veidā viņš to attēlu īstenībā vēlreiz nostiprina, kāda ir tā funkcija, ko tieši dara šī pašvaldības iestāde, kas ir dota. Un atkal otra darba lapa informācijas medības, nu te ir digitālās prasmes arī, kas skolēnam tiek pilnveidotas, attīstītas, jo pirmajā gadījumā viņiem ir jāpēta, jāmeklē informācija pār savu pašvaldību, savas pašvaldības mājas lapā, kas ir atrodams, cik daudz informācijas viņi tur var saskatīt un pēc tam izrakstīt. Un otrs variants jau ir dots, ka viņi strādājot grupā, deliģējot uzdevumus, ko katrs dara, meklē par kādu citu pašvaldību un pēc tam atkal salīdzina, ko viņi tur ir atraduši, ko viņi ir uzzinājuši par citām pašvaldībām. Var salīdzināt pēc tam, ko viņi var atrast kopīgu līdzīgu, kas ir visām, kas ir tāds, kas ir pilnīgi atšķirīgs šajā lapā, kas nebija citās. Un tur jau, nu, vairāk tāds materiāls arī strādāt un iepazīt šīs prasmes vairāk un attīstīt. Jā, un tas tādam ieskatam par šo metodisko līdzekli no mūsu puses pagaidām ir viss, bet mēs, protams, priecāsimies atbildēt uz jūsu jautājumiem un izskaidrot vēl kaut ko, ja kādi jautājumi ir radušies, bet tiešām mēs mudinam apmeklēt Latviešu valodas aģentūras tīmekļa vietu.
Māci un mācies, punkts valoda, punkts LV, un tiešām izpētīt šo te mācību līdzekli. Tas ir bez maksas, viss PDF failā pieejams izmantošanai kaut rīt, izmantošanai viss kopā vai pa daļām vai pa nodaļām, kā vien jūs to uzskatīsiet par nepieciešamu. Jā, Tāds liels laikam paldies priekšā. autoriem par stāstījumu. Es Starzētavā jau arī jau otro reizi, jo mums cilvēki pievienojas arī laika gaitām, iekupēju tagad saiti, lai jūs pēc iespējas ātrāk varētu tikt pie šiem materiāliem, ja vēl par to nezinājāt. Un gribu teikt arī paldies ne tikai autoriem, bet visai mūsu komandai, jo mums bija iesaistīta arī mākslinieca Anita Ozoliņa un redaktora Iveta Sirica un maketētāji, tā kā tiešām un recenzenti, un arī, protams, paldies arī recenzentiem, jo visi kopā mēs tikai varam nonākt līdz šim rezultātam. Un šobrīd patiešām jautājumi, varbūt jums ir kādi jautājumi vai komentāri par dzirdēto, varbūt kādas neskaidrības, varbūt kāda atsauksme, ja jūs jau pagājušajā gadā izmantojāt, varbūt šo te līdzekli, kas bija 4. klasē paredzēts. Lūdzu, jums ir vārds, un jūs droši varat ieslēgt mikrofonu un runāt, jo mēs neesam daudz. Klausītāji, lūdzu. Sveiki! Es izmantoju speciālā programmā šo bērniem ar speciālo programmu. Ceturtajai un nu, tagad piektajai būs ļoti labi. Vai sestajai nebūs arī? Plānots nākamajā gadā. Paldies! Un kāpēc tieši speciālās programmas bērniem, kas tur ir tāds, kas palīdz? Nu, teiksim tā, viņiem vieglākā valodā šis ir. Jo tiešām, nu, ja godīgi, 20, 30 skolas sociālajā zinībās tur nav viņiem ko materiālu sevišķi daudz. Diemžēl. Tāpēc, nu, var izmantot atgādnes un arī tie uzdevumi tiek izmantoti. Paldies, Paldies. Agita, un arī skolotāja Marina arī raksta, paldies, labi, ka materiāls ir izstrādāts vieglā latviešu valodā. Nu, protams, tas arī ir paredzēts skolēniem, kuru valodas prasmes nav tik labas, bet es domāju, ka noderēs arī vienlaikus visiem, vai ne? Vēl kādi komentāri vai jautājumi? Paldies, es arī strādāju parastā skolā un izmantoju parastā 5. klasē. Jo es pati esmu iesācēji ar 5. klasi, parasti strādāju sākuma skolā, bet šogad ir piespēlēta arī 5. un 4. klase, un tad es jau apskatīju un arī izmantoju jau dažas darba lapas šogad. Paldies! Paldies. Jā, un dažas darba lapas, protams, ka mēs varam izmantot arī tikai atsevišķus materiālus, ne visu pēc kārtas to, kas ir vajadzīgs, jo jūs jau jūtat savā klasē, kuru jūs mācāt, kas ir par vieglu, kas ir par grūtu, kas varbūt man jau ir mācību materiālā, ko es izmantoju pamatā, un varbūt tas atkārtojas kaut kas līdzīgs ir, un protams, izvēlieties tikai to, kas jums ir nepieciešams. Un vēl gribu arī teikt, ka šis metodiskais līdzeklis nav pamata mācību līdzeklis, ar kuru palīdzību apgūt visu šo te saturu, vai ne autors, bet tikai papildus, ja, lai atvieglotu, lai būtu vēl kādi palīgi materiāli, ko izmantot, domājot tieši vairāk par valodas prasmu pilnveidi, noteikti nekā vienīgais. Jā, noteikti šo ir ļoti vērts apaudzēt ar saviem materiāliem, jo tieši tā nav mācību grāmata, tas nav tāds, ko mēs ņemam no sākuma līdz beigām. Jūs arī šeit pēc tā satura rādītāja redzējāt, ka, nu, teiksim, tās ir 5 līdz 9 aktivitātes, ja tālāk ar darba lapām, un labi, tur atšķirās vienai, divām mācību stundām, bet tas noteikti tas ir domāts apaudzēt ar savu pieredzi, ar saviem mācību materiāliem, kas jums jau ir, un tad, teiksim, tiešām varbūt vairāk šeit vērsties pēc tā atbalsta, pēc tām atgādnēm, pēc valodas prasmju, šiem te ieteikumiem, kā to labāk īstenot. Jā, vai vēl kāds jautājums vai komentārs?
Es vēl varētu teikt, ka tas tiešām ir tāds vairāk kā metodiskais līdzeklis, ko viens, kā jau es teicu, var viens pret viens izmantot. Ja tiešām ir šobrīd šis temats un reku ir materiāls, un tad es arī eju un izmantoju. Bet otrs ir vairāk vai mazāk ideja paņemt. Un ja man ir teksts, reku ir ideja, kā es varu to tekstu pats tālāk jau sagatavot un iet un strādāt. Un, protams, tie, kas māca vairākus mācību priekšmetus, tie arī konkrētu metodisko paņēmienu var droši ielikt citā saturā, citā mācību priekšmetā, kā Baira teica, vienkārši izmantojot kā ideju. Un tad tas arī ir mērķis, vienkārši atgādināt, piedāvāt kaut ko jaunu. Es pat domāju, ka vai mēs varam kaut ko jaunu. Un tas viss, protams, ir kaut kur bijis, varbūt citā situācijā, jaunā saturā, citā priekšmetā, bet būtībā vienkārši kā tiešām idejas. Labi, kolēģi, ja jūs vairs neko nevēlaties jautāt, teikt autoriem, tad teikšu paldies jums par dalību šajā seminārā. Uz jūsu e-pasta adresēm nosūtīšu arī šo prezentāciju, un semināra ieraksts būs publicēts arī vietnē Māci un mācies. Stāstiet kolēģiem, ka jūs zināt, ka kur atrodam šādu materiālu, lai arī pārējie noteikti izmanto arī citos mācību priekšmetos. Tā ka paldies arī skolotāju sekretāra Zaitavā, paldies autoriem, un lai jums veiksmīgs šis mācību gads un lai mācību materiālu netrūkst. Es domāju, ka nu jau netrūkst. Labi, paldies un visu labu!